Ilgadējais lielākais šlāgeru mūzikas festivāls Latgalē atkal ieskandinās karsto vasaru ar labākajām un tautā iemīļotām dziesmām 27. jūlijā 2019. Prēļu parka estrādē. Šlāgeru mūzikas parāde Latgalē 2019. Sandis Kiops. Laimas lauku kapella, Ainārs Lipskis un grupa Starbrīdis. 10 gadu jubilējas ietvaros ar labāko dziesmu izlasi uzstāsies grupa Patrioti LG. Par Latgaļi mēs lozis paceļsim. Festivāla īpašie viesi – Latgales etnogrupa Laimas muzikanti. 2022.30 notiks lustīgā naktsballe ar grupu Starbrīdis un Aināru Lipski. Pauzēs un pasākumu izskaņā disko ar DJ Martins. Pasākumu vadīs Jēkabpils Tautas teātra aktrise Zane Ozola. Biļešu cena iepriekš pārdošanā Biļešu paradīzes kasēs un Prēļu kultūras centrā tikai 4 eiro. Pasākuma dienā dārgāk tiekamies 27. jūlijā Prēļu parka estrādē. We'll be right back.